Patiesība ir tā, ka tie ir Igaunijas studenti. Es gan nezinu, vai viņi ir beiguši jau savu studijas, jo pie viņu dzīves ēdzes pieļauju, ka tas varētu būt diezgan problemātiski. Tas, vai jūs kaut ko dzirdēsiet no viņa jaunradas, es godu vārds nevaru solīt, jo mums patreiz bija ļoti liela noslogotība ar savām lietām, par cik viņi izdodās mūsu ierakstu kompānijas. Mums nav bijis laika nevienam blakus projektam, un es nevaru apsolīt. Tad ir viņiem jāzana un jāpresa, ko viņi par to domā. Varbūt viņiem ir vesels 30 dziesmas atcerētas, kuras būtu steidzīgi jāizdod. Bet, protams, ka Reigen ir konkrētas personas, igaunijas latvieši, un viņiem, ar prāt, vētri ir tikai tāds sakars, ka mēs viņus izdodam kā māksliniekus.